Kā Latvijā aizvadīts trīs iepriekšējās balsošanas dienas Eiropas parlamenta vēlēšanās un kā sākusies vēlēšana diena? Par to turpmākajās minūtēs intervija ar Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Saulīti. Labrīt! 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 Es sveicu višķinī lielajā vēlēšana dienā. Pavisam noteikti. Jā, jūs tāpat. Ja mēs lūkojamies pulkstenī, tad jau 6 minūtes ir vēlēšana iecirkņi atvērti vēlēšana dienā. Kopā Latvijā durvis vēruši 945 vēlēšanu iecirkņi. Kā jūs teikt, kā sācies vēlēšanu dienas rīts? Nu, kā jūs iepriekš teicāt, tad pakāpeniski tā aktivitāte ir augusi. Tas ir ļoti labs mērītājs un varētu domāt, ka ja pirmdien bija mazāk, ceturtdien vairāk, piektdien vēl vairāk, tad cerams, ka šodien aizies visi tie, tiešām, kas tiešām plāno šodien iet un novēlēt. Tā, mums ir šobrīd nedaudz jāatvainojās, jo mums ir jāpieregulē jums skaņa. Šobrīd atgriezīsimies pie sarunas ar Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Saulīti. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Šoreiz skaņu neveikli brīži noteikti ir novērsta, tad mēs noteikti lūksim jums atkārtot to, kā ir sācies šis vēlēšana dienas rīts. Vēlēšana dienas rīts, kā jūs nu pat minējāt, jau ir sācies. Es gan pati vēl rindas gluži neesmu redzējusi, bet nu, kad atsāsim šīs telpas, tad cerams, jā, cilvēki jau pulcēsies un būs gatavi iet tā novēlēt. Pirms iecirkņu atvēršanas, kāda ir situācija? Vai ir fiksēta jebkāda veida problēmas un kaut kas, kas būtu jārisina? Nepilnības kādas? Vienmēr ir tā, ka kaut kas gluži varbūt neiet simtprocentīgi, kā tam vajadzētu būt. Tā kā, nu, pat arī tehnoloģija lieta ir tāda, ka varbūt skaņa kādreiz nav. Un tad ir arī, protams, papildus drošības. Un viena no tām lietām, ko mēs esam piefiksējuši, ir proti, ka varbūt kādreiz tie svītru kodi, kas mums ir uz personu apliecinājušiem dokumentiem, varbūt gluži nenoskanējās gluži pareizi pirmajā mirklī, bet par to nevajag satraukties, jo ir iespēja pārbaudīt personas apliecinošos dokumentus arī iecirknī ievadot informāciju datorā. Tā kā ir tiešām šīs te visas veida iespējas iecirknī pārbaudīt, vai tā ir tā pareizā persona, kura tiešām ir pieteikusies vēlēt, vai tā ir tā persona. Šādi gadījumi ir bijuši iepriekšējās balsošanas dienās? Varbūt ir viens vai divi, kādi varbūt ir novērot, bet kā jūs arī teicāt, tad tādas tie ir tie laiki parasti iepriekšējās vēlēšanās, kad ir iespēja novērst šīs tehnoloģiskās kļūmītes. Jā. Vienkārši ir jārēķinās varbūt, kad ne ar pirmo piegājienu viss izdodas, varbūt kaut ko pārskanēt, vienkārši nelielām nērtībām. Precīzi, un tas tam nevajadzētu būt tiešām ilgam laikam, un arī vēlos iedrošināt to, ka neviens nevienu nefotografē, neviena dati netiek fotografēti un kaut kur noglabāti, tas ir tiešām, lai pārliecinātos drošības pēc, ka šī ir tā persona, kura ieradusies balsot. Jo, kā mēs zinām, tad Latvijā ir tāda diezgan unikāla situācija, kur mēs varam tiešām doties uz jebkuru sev ērtu iecirkni nobalsot. Jo citās pasaules zemēs lielākoties tas tā nav. Cilvēki ir piesaistīti pie iecirkņa. Vai Centrālās vēlēšana komisijas darbinieks zina, kā tādās vai līdzīgās situācijās rīkoties pareizāk? Jā, tie ir iecirkņu darbinieki, iecirkņu komisijas, kur ir, protams, vairāk nekā tikai viena persona iecirknī. Cilvēki ir apmācīti, tāpat ir arī tālruņi, daudz un dažādi, kur sazināties, gan tas ir ar pilsonības migrācijas lietu pārbaldi, kura tad uztur šo tad tiešais vēlētāju reģistru un arī pārskatā datu pārvaldi. Tāpat arī mēs, protams, ļoti cieši strādājam ar valsts policiju, un tiešām, jā, mēs aicinām visus, kas nu, redz kaut kādas, teiksim, nekārtības, vai ir kaut kas aizdomīgs, vai, dievs nedod, aģitācija, vai tiešām labāk pārbaudīt un labāk tiešām piezvanīt policijai, un tas numurs ir 110, nu, lai pārliecinoties, ka viss ir kārtībā. Jo... Jā, to šobrīd arī skatītāji var redzēt telefona ekrānos, tātad tiešām, ja saistībā ar vēlēšanu norisi ir pamanīts, kas aizdomīgs vai negodprātīgs, tad iedzīvotāji aicināt ziņot valsts policijai pa tālruni 110, tāpat arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojām pa tālruni 8-000-2070 vai arī Centrālajai vēlēšanu komisijai pa tālruni 6-704-99-99 un šos tālruņu numurus šobrīd arī varat redzēt
ekrānos. Kā jūs vispār teikt, cik daudz darbinieku šogadien Centrālā vēlēšana komisija ir piesaistīti vēlēšana iecirkņos? Nu, es teiktu, ka ne gluži visa Latvija strādā, bet jūs varat iedomāties, ja Latvijā ir 945 iecirkņi, plus tam katrai ir 43 pašvaldību vēlēšanu komisijas, un iecirknī jau nav tikai viens darbinieks. Iecirknī ir gan priekšsēdētājs, gan sekretārs, gan locekļi. Tāpat ir piesaistīti šoferi, grāmatvēži, juristi. Es teiktu, ka visa Latvija burtiski strādā. Un, protams, arī vēl visi šie te 50 iecirkņi, kas ir ārpus Latvijas, kas ir gan vēstniecībās, vēstniecību darbinieki, gan arī 12 diasporas pašizveidotie iecirkņi, kur arī cilvēki tieši pēc tāda paša principa, kā Latvijā strādā. Tad skaits apjomīgs. Saprat. Ļoti apjomīgs, ļoti apjomīgs. Labi, mēs te arī runājam pārsvarā par vēlēšanām uz vietas iecirkņos, bet es saprotu, ka arī tie, kuri vēlas, kuriem, nu, teiksim, tā veselības stāvoklis iespējams neļaudoties uz šiem iecirkņiem, vēl neko nav palaiduši garām, vēl ir iespēja pieteikt arī vēlēšanu iespēju pie sevis mājās. Vai varat pastāstīt par šo kārtību? Pavisam noteikti nekas nav palaists garām, un tas ir tiešām šiem cilvēkiem, kuriem veselības stāvoklis neļauj tikt līdz iecirknim. Tad šodien līdz pulkstens 12. Var pieteikties, sazinoties ar savu iecirkņu komisiju. Es dzirdēju, jūs arī iepriekš minējāt par to, ka ir Centrālā vēlēšana komisija ir izveidojusi formas, kas ir mūsu mājas lapā, kur atvieglina vienkārši cilvēkam iepildīt tikai to informāciju, var arī brīvā rokā, nu, brīvā rakstā pieteikties, lai varētu nobalsot. Tā kā noteikti nekas nav zaudēts, tas laiks ir pulkstens 12. Un arī, protams, kāda cita persona var nogādāt šo informāciju uz iecirkni. Tā nav jābūt pilnvarotai. Tā nav, var šo informāciju nogādāt, jo mēs jau neko sensitīvu neliekam šī gadījumā. Vai arī elektroniskā veidā parakstīt nosūtītāji. Un šodien tātad vēlēšana iecirkņos var balsot līdz 8:00 vakarā. Kad sāks skaitīt balsis Latvijā? Tieši tā, kā jūs pareizi teicāt, 8:00 slēdz iecirkni, un tad arī sākās balsu skaitīšana. Ka šodien atver jauno urnu, jaunās urnas, bet arī, kad nāks skaitīšana, tad arī būs urnas no iepriekšējās balsošanas dienām. Tā kā, lai cilvēki nebrīnās šodien, ka ir tukša, visi ir droši noplombēts. Es domāju, tas ir ļoti jāuzsver, jo cilvēkiem tiešām drošība ir ļoti svarīga, bet tiks skaitītas gan iepriekšējās dienas balsis, iepriekšējā dienu balsis atvainojos, gan arī vēlēšanu dienu balsis. Un tā skaitīšana laiks šogad ir ilgāks, proti tam dēļ, kā Eiropas parlamenta vēlēšana rezultātus var paziņot tikai tad, kad ir slēdzies pēdējais iecirknis Eiropā, kas ir pieminētā Itālija, pēc Itālijas laika tas ir pulkstens 11. Vakarā, pēc Latvijas laika tas ir 12. Vakarā. Tā kā mums visiem būs jābūt pacietīgiem un jāgaida tā nakts no svētdienas uz pirmdienu. Un nav jānobīstās, ja šobrīd kāda vēlēšana urna ir tukša, jo jūs iemetīsiet aploksni, tā vairs nebūs tukša, vai ne? Tieši tā. Bet balsis skaitīs manuāli. Balsis skaitīs manuāli, tā kā šeit darbojās tas viss labākais, man liekas, tiešākais princips, kas ir 4-6 acu princips. Vispirms skaita, tur arī ir sistēma, kādā veidā tas notiek, tad, kad 8 vakarā, kad iecirknis slēdzās ciet, tad visu locekļu klātbūtnē, arī novērotāju klātbūtnē tiek atvērtas, atblombētas šīs te urnas, noliktas vēlēšanu zīmes uz galda un šķirotas. Tā kā vispirms šķiro pa partijām, un nākošais ir šie te plusi un mīnusi. Tā kā, nu, atkal, kā es minēju, laiks ir vēlēšanu komisiju pusē, tiešām kārtīgi pārliecināties, vai visi plusi ir pareizi savilkti, strīpojumi ir ņemti vērā. Nu, vēl noslēdzošais jautājums, skaidrs, ka mēs nerunājam par šīm vēlēšanām, un tomēr, kad mēs varēsim arī balsot elektroniski? Šis ir ļoti labs jautājums un jautājums vietā, jo visiem tas interesē.
Principā, kā politiķi lems, tā tas arī būs. Igaunija šobrīd ir vienīgā valsts pasaulē, vienīgā, kas praktizē šo te elektronisko balsošanu. Bet tur ir daudz un dažādi apsvērumi, īpaši drošības apsvērumi, kas jāņem vērā, jo tomēr ikvienam ir tiesības uz aizklātumu. Tā kā, tas nenozīmē, ka nekāda šāda veida iespēja mums nebūs. Mums jau būs iespēja ar nākošo gadu ar referendumiem nobalsot elektroniski. Tā kā es teiktu, tas būs tāds pirmais mēģinājums, bet tehnoloģijas attīstās un mēs neviens nezinām, kā būs nākotnē. Nu ko, paldies, ka skaidrojāt visu aktuālo parunu ap vēlēšanām un noteikti izturību visiem Centrālo vēlēšanu komisijas darbiniekiem, iecirkņu darbiniekiem, jo līdz 8:00 vakarā vēlētāji drīkst un var un aicināti doties. Sagādājiet darbu, lūdzu viņiem. Sagādājiet darbu, teiksim tā. Paldies. Paldies jums.